šādi rasējumi ļoti daudz visu laiku bijuši, kur mēs pēc kārtējiem testiem veicam izmaiņas. Un šeit arī var redzēt to bildi, kā Sarkandaugava izskatījās pirms tam tās viena. Sarkandaugava, Alekša skvērs. Mūsdienīgs piemērs tam, kā sadarbojoties 3–4 pusēm iegūst visi, bet galvenais līdz šim degradēta vide sakopta maina arī cilvēkus. Ja tu pats nenāks un nelauzīs, tad jau neviens nenāks. Tā lielā neticība ir lielāka par to ticību. Un, līdz šim, paldies Dievam, nekas te nav salauzts, un šie objekti ir pietiekami neizkustināmi, lai viņus varētu kaut kur paņemt. Manuprāt, jo vairāk tādas vietas tika uzlabots, jo vairāk cilvēkiem rodas pozitīvas emocijas, un pozitīvās emocijas viņas jau pārvērtās negatīvās. Un šeit tiešām arī nāk iedzert aliņu, kas tā publiskā telpa pieder visiem. Viss sākās ar talku. Pēc tās apkārtējo māju iedzīvotāji jeb Sarkandaugavas attīstības biedrība lēma, kā vietu attīstīt. Izveidojās sadarbība ar organizāciju Labas vietas talka, kas piesaistīja Rīga 2014 finansējumu. Tikmēr dizaineris Rihards Funts sapratis, ka Rīgā trūkst vietu, kur sportot, jau 2 gadus strādāja pie savas vingrošanas rīku sērijas. Mums visu laiku bija svarīgi, lai šīs izmaksas būtu iespējams zemes, lai varētu iespējams daudz šādas vingrotavas izvietot pilsētā. Tādēļ arī šis ir kaut kas pretējs klasiskajām vingrotavām, kas ir paredzēts brīvi stāvošos laukumos, kur šīs izmaksas ir salīdzinoši dārgākas un skaņošanas process arī ilgāk. Šis labs piemērs, kā īstenībā pat diezgan pieticīgu naudu realizēt kaut ko varbūt iespējams ar lielāku atdevi. Jo mēs zinām, ļoti daudz publiskās ārtelpas projektu maksā ļoti dārgi. Ja to veic Rīgas pašvaldība pati. Lai nonāktu pie optimālajiem liekumiem, cauruļu diametriem un pat metāla pārklājumiem, izgatavoti 10 prototipu. Sadarbība ar ražošanas un vingrošanas ekspertiem devusi vajadzīgo rezultātu. Augšējais stienis tas tāds pats funkcionējošākais stienis. Ja vienmēr visi brīnās, kāpēc tas ieliekums ir domāts. Ieliekums ir domāts tie, kas ir piemēram staigājuši uz fitnesa klubiem, viņi zina, ka būs tev tāds stienis ar ieliekumu, vai tikai vairāk tā sauktās izolācijas, vairāk ietu tieši uz biceps muskuli vai vairāk uz muguru un tā tālāk. Tāpēc tāda viedokļa pats funkcionālākais no visiem stieņiem. Tādi mierīgi parādīja pa tādiem maziem solīšiem, kāda ir sākuma pozīcija un kāda ir beigu pozīcija, lai to visu izdarītu parodas. Jo viens ir, ka tev pasaka, ej un pievilcies, un tad tāds parādīts, apmēram kāds varētu izskatīties, kāda tu izskatās tā pareizā pievilkšanās. Un, protams, dažādās variācijās. Vingrotava Sarkandaugavā kalpo labi. Atbilstoši stiprinājumi garantē drošību un atbaida garnaģus, taču arī pati gana raibā Sarkandaugavas publika ir gatava stāvēt sardzē. Līdzīgi esot arī Maskavas Forštatē, kur iedzīvotāji jau sakopuši pagalmu un tagad vēlas ierīkot arī vingrotavu. Šis ir pagaidām, sākuma 2. posms, jo pats sākums te bija pilnīgi briesmīgas izlaustas un bomžu piemēstas garažas. Un uz tām garažām te jaunieši atpūtās dažādi, kā viņiem to nevajadzētu darīt. Un tad mēs pirmo posmu tā kā veicām, izlikvidējām tās garažas, savācām, novācām visus tos mēslus, kas te bija, un viņi bija vairāk nekā cilvēka augumā. Vieniem tas ir pašrealizācija, teiksim, Eiropas kultūras galvaspilsētas ietvaros. Mums tas ir atkal, mēs šeit dzīvojam, mums rūp tā vide apkārt. Un, teiksim, kopā pa tādiem maziem solīšiem iespējams panākt kaut kādas izmaiņas. Mums vienkārši patīk skatīties, kā tas process notiek, un patīk, protams, arī rezultāts.